kristiešiem ģirds vai izvēlēties, piemēram, Jānis. Izvēlēties, piemēram, Jānis kristītājs vai evaņģēlists Jānis. Un tad, nu, Jāņa evaņģēlista vai Jāņa kristītā diena kļūst par mana aizbildņa dienu. Tā ir tā jaunā, var teikt, nu, identitāte, ko es arī kristībā saņemu, jo es kļūstu par Dieva Saimes baznīcas locekli, es arī tad tieku pievienots Kristum. Es tagad gari neizpildīšu, bet tad, nu, tas būtu viens aspekts, ko es varētu.